Re, viss ēters ir te! Un vēl kādu vēl šovakar, šo sestdienu, ik viens aicināts Ukrainas bēgļus atbalstīt, ļaujoties klasiskās mūzikas skaņām. Labdarības koncertā Māksla pret karu. Vairāk nekā 25 mūziķi uzstāsies 7 stundas, atskaņojot Baha, Mozartu un Grīga skaņdarbus. Bet maratona izskaņā pieminot kara upurus aizdegs tūkstošiem sveču liesmiņu. Visi ienākumi, kurus gūs par mūzikas maratonā pārdotajām biļetēm, tiks ziedoti biedrības Tavi draugi fondam. Šis fonds Rīgā, Ventspils ielā 50, organizē mantu un produktu savākšanu un nogādu Ukrainas bēgļiem. Mūziķi atzīst, ka dalība maratonā ir viņu pretošanās šausmām, kas notiek Ukrainā un atbalsts karā cietušajiem. Es nevaru palikt malā, es nevaru stāvēt un vienkārši bēdāties. Šajā mirklī, kad Ukrainai ir tik grūti, man bija svarīgi piedalīties un pašai ņemt dalību un kaut ko darīt lietas labā. Un mūziķim vissvarīgākais, ko viņš var darīt un vislabākais, ko viņš var sniegt, tā ir mūzika. Šajā laikā, kad mēs redzam visu to briesmīgo un ļauno, kas cilvēkos mīt, mūziķu mākslinieku pienākums ir rādīt un palikt pie tā, kas cilvēkā ir labs un skaists. Pirmo reizi uz ērģelēm izpildījis ukraiņu komponista Miroslava Skorika kompozīciju vēl skanēs arī Pētera Vaska, Riharda Dubras un Lūcijas Garūtas mūzika. Bet brīdī, kad satumsīs, iedegsies tūkstošiem sveču liesmiņu aizlūdzot par karā nogalināto pieaugušo un bērnu dvēselēm.